Ai, tas ir sarežģīti. Es nemāku visu, kas saistīts ar dziedāšanām, bet es domāju, es nekad arī to neiemācīšos, jo tur mani baigi apdalīs Dievs ar tām visām dotībām. Es īstenībā baigi gribētu kādu mūzikas instrumentu iemācīties spēlēt, bet es tā neapgalvoju, ka es noteikti iemācīšos. 1260. Nu, beigas es minēju, bet aptuveni tā. Tad, kad tu nenožēlo, ka tu esi visu dienu uz divām pavadījis, kad es kaut ko jēdzīgi izdarījis. Pēc kaut kādām neveiksmēm manismas tas baigi palīdz, kad ir bijis ļoti slikti, tad tu vairs negribi tik sliktā punktā atgriezties, tad tas palīdz baigi savākties. 720, ne, varbūt pat vairāk. Vairāk, jā? Ja? Tur jau vēl puses varbūt, nu, trīs es teiktu. Nu, četras. Es teiktu BMW. Zinger Handys tiču bija plānots šūt tos sacensību kreklus, bet pasūtīja eBay, bet tas aparāts nestrādāja iedzīgi. Vai arī es kaut ko nedarīju pareizi. Bistamākais skautāna atdalīties no skeletona un pēc tam ar viņu kaut kā sadurties, satriekties, respektīvi, ka viņš pēc tam tev uzbrauc virsū 24. Zin kā, jo tu esi pašpārliecinātāks par sevi, jo tu vairāk un vairāk tās lietas atkārto un dari, jo tev arī ir daudz pašam vieglāk sakoncentrēties. 16, 60, 100. Man likās baigi tuvu ir, bet nu jā, īpaši labi siermais, cepu, tosterī vienkārši, burvīgi. Nu, Sigulda, bet tas nebūtu oriģināli, kas man vēl patīk. Vecrīga. Ventspils, visa jūras piekrasta īstenībā ir laba. Innsbruka vai Cīriha. Visdrīzāk jau sēdēt kādā bankā, jo es esmu beidzis banka augstskolu un droši vien ar to arī kaut kā saistītos tā dzīve.